Ja Valdis Dombrovskis, teiksim, nedēļu pirms vēlēšanām piekritīs būt par prezidentu, viņš būs prezidents. Tik vienkārši. No 9. līdz 13. maijam notiks valsts prezidenta amata kandidatūru pieteikšana, bet 31. maijā Saeimas deputātiem būs jāizdara sava izvēle. 2019. gada maijā par Egilu Levitu nobalsoja 61 deputāts. Šobrīd pilsētā runā par vairākiem kandidātiem. Pašreizējo prezidentu Levitu, diplomāti Baibu Braži, satversmes tiesas tiesnesi Sanit Osipovu, uzņēmēju Uldi Pīlēnu. Augstu tiek vērtētas Valda Dombrovska izredzes. Lielais jautājums, kuram no šobrīd publiski izskanējušajiem prezidenta amata kandidātiem ir lielākās iespējas tikt ievēlētam. Bet mēs arī tikai spekulējam, tāpēc, ka īstā spēle sāksies, kā es vairāk kārt es teicu, pavisam īsi pirms vēlēšanām, tikai tad sāksies. Tikai tad mēs sāksim reāli uzzināt īstos cilvēkus, kuri ir ar mieru, kuri grib, kuri ir apdomāti. Bet no tā, ko mēs zinām. Mēs zinām, ka Levitam balsu nav. Es domāju, ka Pīlēns varbūt teorētiski, bet tad tikai ar Rosļikovu un Šleser balsīm. Un, nu, tas ir tāds ļoti jocīgs projekts. Un es domāju, tas nezvēl tā realizēsies. Nu, tālāk, Valdis Dombrovskis būtu kandidāts, kas ieiet pirmā kārtā. Par Valdi Dombrovski visi ir gatavi balsot. Tomēr nav nevienas, nevis mazākās indikācijas. Man vismaz nav zināms, ka Valdis Dombrovskis jau kur kaut vai netieši būtu apstiprinājis, ka viņu tas interesē un viņš to grib. Līdz ar to, es domāju, tās spekulācijas. Nu, līdz ar to mēs esam kādā situācijā? Nu, es domāju, ka Nacionāla apvienība darīt ārkārtīgi pareizi, izvirzīt Ināru Murnicu. Ināra Murnica ir divus sasaukumus bijusi Saeimas priekšsēdētāji, mēs zinām, viņam tieši ar tādu darbu spēja tikt galā un viss būtu kārtībā. Un arī Ināra Murnica darīt ļoti gudri, ja tā viņai būtu iespēja nolikt no tās aizsardzības ministrijas, kur iespējams kādreiz viņai būs ļoti grūti varbūt tikt galā ar to problēmu apjomu, kas ir tur. Arī Roberts Zīle būtu nopietns reāls kandidāts, ko varētu apsvērt, kam būtu izredzes tikt ievēlētam. Un tā. Bet visticamāk mēs beigsim ar kaut kādu, es nezinu, teiksim, Jānis Sārts vai kaut kas tāds. Latvijas prezidenta vēlēšana specifika ir tāda, ka kad, ja tu gribi kļūt par prezidentu, tas neatiecās uz sēdošo prezidentu, esošo prezidentu, bet uz visiem pārējiem vajag to visu noturēt noslēpumā maksimāli ilgi. Osipovai pilnīgi noteikti nav balsu, tā kā es nedomāju, ka ja Osipovs kandidu kāds izvirzīs, tad tas ir tikai kādā simbolisku žēstu, ja, bet, nu, teiksim, Osipovai nav nekādu izredžu. Baiva Braža, es domāju, arī nav realistisks kandidāts. Nu, tā kā tie vārdi, kas tiek saukti, Ziemelis kundze nešaubīgi varētu būt, es domāju, labs prezidents, bet grūti pateikt, vai tur ir tie kandidāti un tā. Tā kā mēs redzēsim to spēli pašā finālā tikai un tad skatīsimies. Šobrīd nekāda vienošanās nav. Šobrīd neeksistē nekādas formālas vai neformālas vienošanās. Bet zondēšana ir tas īstais vārds. Nu, jā, nu, tiek kaut kādas idejas izmestas, tiek kaut kādas idejas skatītas, bet vienošanos nav un nebūs līdz pēdējiem brīdim. Tas var iet pat tik tālu, ka nekādi īsti kandidāti. Nu, kad īstās sarunas sāksies tikai vispār ar otro kārtu. Projekti, kas balstās uz Rosļikovu un Šleseru balsīm, ja? Protams, ka būs kaut kāds Rosļikovam Šleseram jādod pretī, ja, teiksim, politiski. Nav par to nekādu šaubu. Un tā, tāpēc, nu, tāds valstiski, protams, labāk būtu, ja tas tomēr būtu koalīcijas lēmums. Ja. Nu, labi, koalīcijas lēmums plus. Ja, tur koalīcija plus progresīvie, varbūt vēl tur kāds. Ja, bet, nu, teiksim, tas kodols. Ja to kodolu veidotu koalīciju. Bet, nu, tā var nebūt, tā var arī nebūt. Nu, tad ir jāskatās, ja. Bet prezidenta kandidāts, kurš balstās pamatā uz Rosļikovu un Šleseru plāns, ja? Nu, tas ir bišķi, nu, teiksim tā, tur trūkst visas iespējamās elegances kā minimums.